Novembra sākumā tapa zināms, ka valsts ieņēmumu dienestam pēc pārbaudēm uzņēmumos, kur ieviesti jaunie kases aparāti, radušās šaubas par šo ierīču drošumu. Izrādās pretēji iepriekš cerētājiem arī jaunajos kases aparātos iespējami iejaukšanās tātad arī krāpšanās. Vairāk mēs jautājsim valsts ieņēmumu dienestu ģenerāldirektorei Ilzei Cīrulei. Labrīt. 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 Iepriekš bija informācija, ka pēc šī atklājuma tātad turpinās pārbaudes, vai šobrīd dienestam ir kādi jauni secinājumi par šiem jaunajiem kases aparātiem. Šobrīd darbs ir procesā, un mēs piesaistām arī neatkarīgus ekspertus, lai saprastu, tātad, kurā brīdī kaut kādas iespējamās problēmas ir radušās, un arī mums ir jāspēj izvērtēt, cik šīs konstatētās problēmas ir nopietnas. Jo, teiksim, nu, mēs varam minēt kā piemēru, ka mūsu eksperti vēlās, lai kases aparāta korpusā būtu iegravēts kases aparāta šasijas numurs. Nu, tādas prasības līdz šim nekad nav bijis, ja, un tātad, protams, arī tai nav nekāda varbūt fiskāla efekta. Līdz ar to tiešām ir jāsadala būtiskās lietas, mazāk būtiskās. Jo mēs saprotam, ka šie jaunie kases aparāti ir certificēti, attiecīgi no šīs certificējošās iestādes. Tad mums ir jāpaskatās, vai tiešām ir uzstādīti šie certificēti aparāti. Vai ir bijuši pāris gadījumi, ka mēs konstatējam, ka pie mums ir reģistrēts jaunais aparāts, bet joprojām uz vietas strādā vecais. Un tad vēl mums ir jāizvērtē apkalpojošo dienestu lomu, jo kases aparāts tas ir gan dzelzis, gan programmatūra. Un arī ir bijuši pāris atsevišķi gadījumi, kad liekas, ka jaunajā šajā dzelzī strādā vecā programmatūra. Līdz ar to ir būtiski jāsaprot tātad katras iesaistītās institūcijas atbildība, cik šie kaut kādi trūkumi ir būtiski. Jo, protams, ja teiksim, ir neatbilstošā programmatūra, to var nomainīt ļoti ātri. Un mums pats galvenais uzdevums ir, lai tirgotājiem nebūtu papildus izdevumi nekādi. Tirgotāji kā reiz arī uzsver, taču certificēti, kas saprāt, nu, tā teikt, ko jūs vēl no mums gribat, mēs darām visu, ko mēs varam, kas no mums tiek prasīts. Un šīs aizdomas par kas saprātu izplatītāju, uzturētāju iespējamo negodprātīgo rīcību, cik tās ir šobrīd stipras? Ir apmēram 80 apkalpojušie dienesti, kas uzstāda kases aparātus. Līdz ar to mēs noteikti nevaram teikt, kad visi no viņiem rīkojas negodprātīgi. Iespējams, ka ir kāds viens vai divi. Un tātad šajā gadījumā mūsu rokās ir iespēja izslēgt viņus, teiksim, no reģistra un neļaut viņiem turpmāk ar to nodarboties. Protams, arī liekot izlabot visas tās lietas, kas ir konstatētas, visas tās neatbilstības. Vēl līdz šim kāds no tiem ir izslēgts no reģistra? Līdz šim izslēgts no reģistra nav šajā brīdī. Protams, vēsturiski tādas situācijas ir bijušas, bet tātad šobrīd ir tiešām mēs mēģinām saprast reālo situāciju, veikt neatkarīgu ekspertīzi, lai tātad arī būtu pierādījumi tam, kas tad ir noticis. Šobrīd tad varam teikt, ka tie jaunie kases aparāti tomēr būs drošāki un, teiksim, viesīs būtisks pārmaiņas tajā, kā tad, teiksim, tiek uzskaitīti darījumi. Jā, pats par sevi saprotams, jo tas jau arī bija galvenais šīs reformas mērķis, lai kas saprāt būtu drošāki, lai pat, protams, ir jāļauj iespēja arī, teiksim, kaut ko kas saprātā labot, jo mēs saprotam, ka pircējs var tātad paņemt kādu preci un pēc tam paskatoties, kas saprātā, cik tad tā preci maksās atteikties no viņas, tātad, protams, ir jāspēja, teiksim, kaut kādus darījumus kas saprātā labot. Bet pats būtiskākais, ko arī nosaka ministru kabineta noteikumi, ir, lai tas, ja ierodoties pārbaudē, teiksim, uz vietas pie tirgotāja, lai valsts ieņēmuma dienests varētu nekavējoties konstatēt, vai ir notikusi kāda būtiska iejaukšanās vai nav. Un to noteikti mēs varēsim izdarīt. Bet kā tad šobrīd ir šie te jaunu uzstādītie, kas saprāt, par kuriem ir aizdomas, tos uzņēmēji drīkst izmantot vai tiem ir tāds... Neiet runa par kases aparātu modeļiem. Tos var joprojām tirgot un tos var joprojām reģistrēt. Iet runa par konkrētiem kases aparātiem konkrētos uzņēmumos. Ja? Jo mēs viennozīmīgi nesakam, ka visos jaunos uzstādītajos kases aparātos ir problēma. Jā, atsevišķās pārbaudēs mēs šādas problēmas esam konstatējuši. Cik šobrīd ir tāda uzņēmuma, kur ir konstatētas problēmas? Nu, nav viņu daudz, teiksim, ja mēs teiksim kādi 10, varbūt tad tas, protams, ir, nu, jā, var teikt, ir pietiekoši liels varbūt skaitlis, bet tajā pašā laikā, nu, tas nav ārkārtīgi nozīmīgs, ņemot vērā, ka ir 14,5 tūkstoši, teiksim, līdzīgi modeļi, kas saprāt uzstādīt. Tad šobrīd cenāk, ka jūs vienkārši meklējat, kur ir tā fundamentālā problēma, vai tā ir viena vai vairākas, to pateiks laiks, kad būs kādi pārbaužu rezultāti?
principā, es domāju, ka tas būs pāris to, ko nedēļu laikā. Un mēs saprotam, ka arī veicot šīs pārbaudes, mēs arī secināsim, kas varbūt ir nepieciešami tālākie uzlabojumi sistēmā. Jo mēs esam skaidri un gaiši pateikuši, ka sākotnēji bija plānots 2 gadu laikā pēc šīs sākotnējās reformas pāriet uz kases separātu online, ka viennozīmīgi šī pārēja uz online nenotiks. Bet, protams, kas saprāt, kā jebkura iekārta ir teiksim, tāda, kas ir nepārtraukta uzlabojuma un pilnveidojuma. Ne tikai jauni kas saprāti, arī jauni skaitītāji taksometriem jāievieš. Diezgan liela arī skaļa protesta bija. Taksometru vadītāji pulcējās pie valsts ieņēmuma dienestā, kas uzņēmēja apgalvoja, ka tas ir dārgi, tas ir neefektīvi. Pat labam no 2500 nomainīti tikai ap 200. Kā jūs raksturot pašreizējo situāciju? Nu, kā jau jūs teicāt, ir diezgan liela pretestība no nozares puses. Mēs saprotam arī to, ka iespējams, ka atsevišķi teiksim, uzņēmēji gaida to brīdi, kad stāsies spēkā kobraukšanas likums, kas varētu būt teiksim, nākošā gada 2.4. un līdz ar to domā, ka viņi varbūt pāries teiksim, uz vispār citu biznesa administrēšanas sistēmu. Bet tas, ko mēs šobrīd varam pateikt, jā, ka mēs esam gājuši pretī nozarei, jo pirmais taksometra skaitītājs tika reģistrēts un certificēts samērā vēlu. Mēs devām viņiem laiku, tātad praktiski tagad nu, 2 mēnešus tātad šīs nomaiņas veikt, un tagad mēs kopā ar Rīgas domas, tātad šo satiksmes kontrolas departamentu viennozīmīgi sāksim aktīvas pārbaudes un mudināsim iet uz priekšu un skaitītājus mainīt, jo šajā brīdī tiek kontrolēts vai tiek izsniegts čeks par braucienu, bet tātad nākošais ir solis, tātad tūlīt mēs sāksim aktīvi kontrolēt vai nomainīt skaitītāju. Cik ilgs laiks taksometra nozars uzņēmējiem ir, lai samainītu šos skaitītājus? Nu, šobrīd tātad tika dots laiks. Ir varbūt mazliet kūtrums vēl dažiem, varbūt jūs varat pateikt, nu tad cik ilgi viņiem šobrīd ir laiks? Tajā brīdī, kad mēs tikāmies ar nozares pārstāvjiem, tika lūgts, lai viņi iesniedz grafikus, kādos viņi nomainīs šos skaitītājus. Un mēs akceptējam principā tos grafikus, kuros ir paredzēta skaitītāja nomaiņa līdz šī gada beigām. Tātad notiks pārbauda, tiks konstatēts, vai ir jaunais skaitītājs vai nav. Tad, kad atnāks pie mums protokols, mēs skatīsimies, vai ir teiksim, tātad, bijis jau līdz šim brīdim jānomaina, vai tas teiksim, ir kaut kāds grafiks, kas varbūt ir decembrī. Un tad atkarībā no rezultāta tātad, pieņemsim lēmumu, vai tad ir jāsaka. Līdz jaunajam gadam visiem jābūt ar jauniem skaitītājiem? Nu, teorētiski jau šobrīd vajadzēja to izdarīt, bet mēs saprotam, ka tie ir varbūt papildus izdevumi, jo tātad uzstādot skaitītāju vēl ir papildus jāveic šī verifikācija, kas ir papildus izdevumi, līdz ar to mēs domājam, nu tātad tiešām tiem, kam varbūt līdz nākošajai verifikācijai ir atlicis neliels laiks, iet viņiem pretī un šo ir kā grafiku no viņiem pieņemt. Bet ja jaungadā vēl kādam nebūs jaunais skaitītājs, kā tad dienas rīkosies? Nu, mēs, kā es jau teicu, mēs šajā brīdī uzsākam pārbaudes aktīvs, un tātad šeit iesaistīsies tātad pašvaldības policija, un līdz ar to tātad tas ir tāds pietiekoši spēcīgs ierocis, lai tātad spētu veikt diezgan lielu apjomu šo kontroli. Kāds ir sots par skaitītāju neuzstādīšanu? Nu, no galvas jums nepateikšu šobrīd, jā, bet nu, tātad es domāju, ka tas ir diezgan būtiski, un tas tiešām varētu tad mudināt šos uzņēmējus pasteikties un izdarīt visu paredzētajos termiņos. Starp citu, vēl par nodokļu nomaksu runājot un skaitītāju nomaiņa viennozīmīgi ir ar to saistīta un arī kas aprāt nomaiņa, bet mazliet citā kontekstā oktobrī jūs aicinājāt uzņēmumus un uzņēmējus pieteikties nodokļu parādu apmaksājumu, starp citu arī privātpersonas, piedāvājot dzēst nokavējumu naudas un soda naudas, ja tiks apmaksāt pamatsumu un saņemts jau teju 5,5 tūkstoši pieteikumu. Kādas ir vienošanās, ko jūs panākat ar šiem uzņēmējiem? Vai vairums no viņiem apmaksā uzreiz visu pamatu parādu vai vienojoties par apmaksas grafiku? Kā tas notiek? Nu, likums paredz, ka mēs varam vienoties par apmaksas grafiku līdz 2 gadiem. Tātad tas ir tas paredz, kad līdz 19. Gada beigām šī pamatu parāda summa visiem šīs programmas dalībniekiem būtu jānomaksā. Nu, un šeit gadījumi ir ļoti atšķirīgi. No tiem, kas ir pieteikušies, aptuveni pusi ir privātpersonas, apmēram pusi ir uzņēmumi. Privātpersonas, protams, vairāk iet uz šo grafiku, sadalot maksājumus 2 gadu termiņā, kas ir saprotami. Ar uzņēmumiem tas ir ļoti atšķirīgi,
Jo tātad uzņēmumiem, protams, ir tāda uzņēmuma, kam ir iespēja tātad šo visu pamatparādu nomaksāt uzreiz, saredzot to, kā tātad ir iespēja dzēst šīs soda naudas nokavējuma naudas. Un šeit mēs veicām nelielu salīdzinājumu, jo bija iepriekšējā tā saucamā parāda amnestija 12. Gadā. Un paskatījāmies, kas tad, kā tad ir veicies līdz šim brīdim. Un ja tātad šī varbūt iepriekšējā amnestija nav bijusi tik veiksmīga un kopumā ir iekasēti nepilni 8 miljoni tātad šo parādu, tad tagad jau mēs esam iekasējuši virs miljonu tātad jau šajā jaunajā programmā, nu, kur kopā ir paredzēts, ka katru gadu apmēram 30 miljoni tātad no šiem parādiem tiks nomaksāti. Mēnešu laikā virs miljonu. Jā.